Šīs ir pieci. 5LV vakar kvartāls kopā ar mani Mārtiņu pavasari ir nonācis līdz savam otrajam viesim, kuram Mikurāč šodien ir vārda diena. Artūr, priecīgu vārda dienu. Paldies. Lūdzu, priecīgāk sei. Nu ko, 5LV klausītāji, pie manis ir ieradies Artūrs Huns, kurš plašākajai auditorijai, tieši mēs runājam par hip-hop auditoriju, pazīstams kā Ahuns. Viņš arī aktīvi publicējās Tindas zobā un agrāk viņš ir manīts arī pie mikrofona radot dziesmas. Bet šodien stāsts nav īsti par to, vairāk stāsts būs par 20. jūniju. Nu, kas tad īsti būs 20. jūnijā, jo ir Karaļūdens trešā izlase iznākusi pirms neilga brītiņa, ļoti labi izlase, daudz labi izpildītāji, un tagad ir parādījušās uzlīmes Rīgas centrā uz daudziem stūriem, internets ir grūzda, diezgan karsts spēlē pa karaļtvaiku. Jā. Palīdzi. Īstāk sakot, no labi. Tātad 20. jūnijā. Notiks pasākums vietā, kas tiek dēvēta par jauno Rīgas centri, kas atrodas Brasā. Netālu no cietuma, kapiem, sliedēm. Un citām jau kā vietām, ar ko Brasa ir slavena. Bet netālu arī no Dirty D audio studijas, kur saimnieko mans Tindas zobu kolēģis un draugs Ansis Komans. Un arī viņš ir viens no šī pasākuma karaļtvaiks, organizātors spēkiem. Un kopā ar viņu vēl piedalās organizēšanā arī tāds cilvēks kā Artūrs Ģenovs, kurš bija šeit ciemos pirms divā nedēļā, ja nemeldos. Tieši tā, tieši tā. Varēdz, tātad, apgājot pie pasākuma. Karaļtvaiks notiks 20. jūnijā, duras varēs vaļāt 9:00, un tur būtībā būs ko redzēt, kā es parasti saku par šo pasākumu, jo tam būs divi vadmotīvi galvenie. Pirmais vadmotīvs ir Karaļūdens 3. Nu, Karaļūdens trešā izlase. Karaļūdens, kā mēs zinām, ir Dirty D audio, tāds tā kā meitas labels izveidojies. Un tiek, respektīvi, atrādīts 3 mēnešu periodā, kas ir ierakstīts pie Anša ciemos tur. Un trešo reizi jau šī izlase ir iznākusi. Tiks, un tad nolēmāt, kad vajag kaut ko īpašu. Jā, acīm redzot, jo arī vieta ir izveidota. Vietā gan jau kaut kas notika, ja es pareizi atmienos Giuseppes afterpārtīs viņa pasākumam Karaļa kultūras, nē, fuj, sajauts, Kaņepes kultūras jā, centrā. Jā, jā, tur bija gan jā. Prezentācija, gan pasākums. Un tajā pašā dienā, 10. maijā, bija oficiāla atvēršana jaunajam Rīgas centram. Jā, tieši tā, kas agrāk. Nakts lokāls. Es jau godīgi vēl neesmu īsti līdz galam skaidrībā par šo nosaukumu, Nakts lokāls vai jaunais Rīgas centrs. Tagad īstenībā ir radusies ļoti, ļoti sarežģīta situācija, tāpēc, ka es katru dienu gāju gulēt un modos no rītiem ar priecīgu domu, kad eksistē vieta kā Brasalons. Tad man pateica, nē, Brasalons ir vienkārši jaunais Brasas nosaukums. Pēc tam mēs nonācām pie secinājuma, ka tas ir arī jaunais Rīgas centrs. Bet ja es to Brasalonu jau biju daudziem pielipinājis, un pēc tam viņš saka, jā, Brasalonā pasākums, saka, nē, tas ir Nakts lokāls. Es uz to paskatos, ka tā vieta ir pietiekami liela, lai gan Brasalonai, gan Nakts lokālam, gan jau gan Rīgas centram, tur visiem pietikt vietas. Kas tas ir? Nu, labi, sauksim to par jauno Rīgas centru vietu, kurā var nonākt ar tramvaju. Jā, man ir variants, atgriežamies pie pasākuma. Ok, tiksim līdz tam. Tiksim līdz tam. Divas vadlīnijas šim pasākumam ir. Pirmā ir Karaļūdens. Tiks pasākuma laikā izpildīs ne tikai dziesmas, kas ir bijusi trešā Karaļūdenī, bet varbūt kāda arī no iepriekšējām, varbūt kaut kas pat Angļu mēlē, un varbūt pat tā nebūs Sašniko. Jā, bet šī dziesma ir skanējusi radio starp citu vakar kvartālā. Tā kā citīgākie klausītāji var izrakties caur arhīvam. Jā, bet arī citīgi jau ir nav tas pasākums. Jā, vienkārši labāk aiziet uz pasākumu. Lai aicināti. Un protams, tiks izpildīts šis un tas, kas vienkārši svaigs izpildītāju, kabatās iekrājies, un būs diezgan tāda kolorīta pārstāvēta koncerta daļa pasākumam. Bet tā ir tikai koncerta daļa? Nē, pasākuma daļa, es atvainojos. Jā. Jā. Un otrs vēlmotīvs šim visam būs... Freestyle Shuffles, kas ir šobrīd vēl tas ir nedaudz mistiks apvīts jēdziens, bet Ans jau izteicās savā Twitter profilā, ka uz to tiek aicināt Top of the Dome freestylotāji, respektīvi, ja es to pareizi saprotu, čaļi, kas spēj ļoti ātri reaģēt uz mainīgiem apstākļiem. Un būtībā kādi ir apstākļi, kas var mainīties freestyle battlā? Nu, freestylā kā tādā. Tas ir beats un tā ir tēma. Apšaudi.
Jā. Gadījumā kādam tomēr nav īsti skaidra būtība freestyle. Nekad nevar zināt. Un nekad ne... Nu, labi, okay, tas ir off topikā. Artūrs Jenots, sveicien Artūram Jenotam, kuram arī šajā brīdī vārddien. Tieši tā. Viņš man izstāstīja visu to koncepciju, vai mēs tagad skaļi varam arī piecēlēt klausītājiem izstāstīt, ja tas tiek atstāsts tieši uz pašu brīdi, kad tiek paziņots? Tas netiek atstāsts gluži uz pašu brīdi, tādēļ, ka visi, kam ir pieejams internets, var droši sekot līdzi pasākuma adresei ej uz 20, apakšsvītra 06. Es parādīšu kamerā uzlīmīti, uz zem kuras ir rakstīta šī adrese. Jā, lūk. Tas viss ir atrodams šajā adresē. Ja, tieši tā, un šīs uzlīmes sāk lēnām izplatīties par Rīgu kā kāda nedaba kaite. Un kas būs tagad pēc 5 gadiem, viņas nebūs nokritušas no tiem nabaga stabiem? Tam mēs atcerēsimies par ļoti labu pasākumu. Labi, labi. Tātad, freestyle shuffles, tas gan tā pasākuma freestyle shuffle norise, gan arī varbūt pat kādi vārdi, kas ir nu, pieņēmuši lēmumu jau, ka viņi tur piedalīsies. Tas viss atspoguļosies laiku pa laikam tas līdz pasākuma dienai, kas ir pēc trim dienām. Jā, starp citu, tas jau vairs nav tik tālu. Jā, bet nu, diezgan tiks atsveicināta informācija, var pietieties gājējiem, pavairot, kas vēlies, un jā, un kā katrs pasākums tur arī būs, protams, būs šis un tas cits, un jautājums, kāds man ar to viss ir sakars, iespējams. Jā, šobrīd es prezentēts kā karaļūdens pārstāvis tieši šī pasākuma. Jā, jo es arī palīdzu organizēt tur lietas šādas tādas, un protams, nevis no mans ir atkarīgs tādēļ, ka tas tomēr ir komandas darbs. Un no mans ir atkarīga viena tāda īpaša lieta, kas arī vakar gaitā notiksies. nē, tas nav tas, ko tu domā. Stāst. Tātad man un vienai jaukai dāmai Līvai ir kopīgs projekts ar nosaukumu Tandem. Un es jau esmu lēnām iepazinies ar promo reklāmām sēdējām kafēnīcā, un es jau dzirdēju apmēram, kas tas tāds ir, lūdzu, padalīties vairāk. Tātad, pirmā tā neoficiālā, un nezem šī nosaukuma uzstāšanās mums bija himnu šovā 1. martā 9K1 namā, kur pirms pasākuma kādu laiciņu es vienkārši izslēdēju sanākušo, izslāpušo, ja es pareizi sapratu arī publiku, atskaņojot dziesmas no, manuprāt, līkumainajiem latviešu hip-hop rapa vēstures gaitiņiem. Neparedzamie līkloči. Jā, un tagad uz to atskatoties, es dzirdēju diezgan tās pozitīvas atsauksmes, ka cilvēkam vienkārši ir interesanti, ka nav vienkārši tā, ka vai nu skan vienkārši kaut kāda mūzika vai vienkārši kāds, nu, protams, arī ļoti patīkam, bet nu vienkārši kāds spēlē bītus, tur no Dirty Little Audio, tur ritmas vai Orioles, lai tas parasti šobrīd tik pārcelts uz vakarā, nu, to noslēgumu pusi jau, ka viņi tos daņšus spēlē, kas ir ļoti forši, man ļoti patīk. Bet viņiem vienkārši bija interesanti, ka vienkārši skan mūzika, un skan dziesmas, ko viņi zina. Dažreiz arī nezina, starp citu. Dažreiz arī nezina, bet zina, un daļa pat ir ar viņām izauguši, ja mēs šādu vārdu varam lietot. Un tādā ziņā es to uzsveru, ka mēs palīdzam veicināt šo komunikāciju. Ir kāds cilvēks, kas atnācis ir. Nu viņš ir, es nezinu, kā balta lapa ieradies. Pirms nedēļas tāds klausīties latviešu hip-hop, un viņam ir tādi džungļi priekšā, ka viņš pat nezina, kādu partizānu tur dzīvo. Attiecīgi, viņam ir viss iespējas ar mums sākt iepazīstoties, un pēc tam, nezinu, droši atnāk līdzi, es riedot kaut kāds kontakts un kaut ko vienkārši, nezinu, aizsūtīt, paklausīties, protams, tā, nu, ne visu, protams, ne visi ir izplatāms šajā pasaulē, bet daļa ir. Un daļa, kur vienkārši, teiksim, ar dažu mājaslapu pazūšanu, sabrukšanu un arī tā laika internetu nepieejamība, vienkārši īsti nav pieejama tik brīvi. Tā kā ir ļoti labi, ka šādi cilvēki, kā tu steigā apkārt, un kuri ir gatavi, teiksim, cilvēkiem, kuriem tiešām interesē, kas bija pirms 15 gadiem, kas bija, vai vispār bija, un arī tādi jautājumi noteikti uzpeldi. Un tā kā tu dari svētu darbu, tas ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Es un Līva, mēs darām svētu darbu. Jā, protams, atvainojos. Jā, mēs Līva Tandem, un mēs, jā, būsim arī, ja es pareizi saprotu, viena no lietām, kas 20. jūnijā uz skatuves būs redzama, dzirdama un klausāma. Mm-hmm. Tālūk. Nu, ko tikko pie mums bija ieradies Picasso, kurš stāstīja par galvenajām balvām, galā tiem, kuriem būs gājis vislabāk viņa turnīrā saviem vārdiem. Un man ir informācija, ka arī jūs esat sagatavojuši savu balvu fondu.
Tā ir. Tā ir. Plašāk, sīkāk, pakārdināšanai. Plašāk, sīkāk, pakārdināšanai. Nu, Cik daudz drīkst? Cik daudz drīkst? Es pat nezinu, vai īsti vajadzētu. Jo bet katrā ziņā... Pakār... Nē, tagad katrā jau pietiek, tagad viņu pakārdināt. Jā, katrā ziņā ir noteikti vērts piedalīties, ja cilvēks jūs pārliecinās par savām spējām. Tad nekad nevar zināt, kādi smadzeņu iestirkņi atveras attiecīgajā brīdī. Un, jo galu galā vērtētājs būs publika. Un tā kā atšķirībā no Picasso pasākuma, lapiņš šeit vienam rokās nebūs. Un tas būs vienkārši nu, cits formāts, cits situācija. Un šeit tiks līdz uzsvars ne tikai uz lirisko puzi, bet arī uz spēju noreaģēt, kā es ties iepriekš uz jauno situāciju, kas ir izveidojusies. Mm-hmm. Ka šeit nebūs tā, ka cilvēks jau zinās mēnesi iepriekš, kas viņam stāvēs pretī, viņš zinās, ka būs beats vai kāds beats vai nebūs beat vispār. Un viņš jau būs atradis informāciju pa viņu Facebookā, ko viņš jā, var izmantot. Vai arī, kā es esmu redzējis, arī Krievu šajā pasaulē, viņš jau būs uztaisījis tiekreklu ar pretinieku mātes attēlus. Visādi joki redzēt. Nē, joki ir patiešām daudz dažādi redzēt, gan teiksim ghetto gameos redzēt visādi joki un tāpatās pie Raiņa pieminekļa redzēt dažādi joki. Nē, kas tad? Latviešu rap vēsturē ir ļoti daudz interesantu nostūru, kuros var ieskatīties un jā, vienīgi, googlējam, skatāmies, meklējam, viss notiks pats no sevis. Viss notiks pats no sevis. Tātad galvenais viss, manuprāt, atklājumais ir atklāts. Es domāju, no ka jā, atklājumās jo... daļas. Jo tagad man jau pat pilnīgi palik bēlē, es neizmuldos te tagad un kaut ko nenobrucinu jums. Vienīgais... Nu, tu jau zini, kas notiks ar tevi, ja tu izmuldēsi. Es netikšu ārā no Latvijas radio nemaz šodien. Nē. Nē. Nu tā var gadīties. Labi, vienīgais vēl man atliek, ko es gribu noprecizēt, vai tas notiksies pagalmā vai ir iekštelpās. Tas notiks iekštelpās, daļai arī ņemot vērā pēdējā laika. Neparedzamos laikapstākļus, jo es īsti neatceros, kad man ir vajadzīgs 17. jūnijā divi džemperi un jaka. Bet katrā ziņā, nu jā, tas notiks iekštelpās, protams, būs iespēja iziet ārā, tur palpot svaigu gaisu vai dūmus. Un, nu, maz kā, kas tur tajā gaisā, kas, to brīdi atmosfērā notiks. Kas ko elpos, un varbūt kāda vēl sportiska aktivitāte tiks nodrošināta, mm-hmm. kādam, kam spēka pa daudz. Daņči. Ja, nu, jā, var. Bet katrā ziņā pasākums jaunajā Rīgas centrā, a.k.a. nakts lokālā, a.k.a. Barcelonā. Norādes noteikti būs izlikts tam, kas, teiksim, izdomājas ierasties bez kompānijas, kas nav īsti zinoši par to vietu, viņš noteikti tiks uz turien aizvedīs kaut vai klausoties, kur viskaļāk skan. Jā, un noteikti cilvēki, kas citīgāk sēž pie monitoriem, nevis klausās, kas citīgā, kas viskaļāk skan, tintazovs.lv noteikti būs pirmie, jā, kas visātrāk. Visātrāk uzrakstīs kaut kādus papildinājumus, atjauninājumus un tam līdzīgi. Jā, es arī esmu no Tindazova komandas un es arī piedalīšos informācijas nogādāšanā līdz mūsu laipni gaidītajam apmeklētājam. Nu ko, uz šīs notes man liekas tev par godu savai vārda dienai, par godu piecelvē klausītājiem vakara kvartālam. Tu zini, kas tev ir jādara. Jā, es nojaušu. Visu nedēļu mani baidīja ar to, ka tu esi uzrakstījis kaut ko ļoti, ļoti traku. Nē, nu, kas tu kuram traks? Nu, kas tu kuram traks? Kas tu kuram traks? Nu, es jā, es man vienāds vienkārši prātā doma, ka es ļoti ilgi laiku nekur neesmu rakstījis, un tad pēkšņi man atnāca vaļā kārtējies mans smadziņu apcirkins, un es secināju, ka es kaut ko nodemonstrēšu neizpildītu, neierakstītu iepriekš šobrīd radio klausītājiem un tev. Un es domāju, ka jā, ka, nu, ja es pats neko nesalēdīšu dēlī, tad būtu jābūt skaisti. Tad ir jābūt skaisti. Dāmas un kungi, piecelvē kārtējā dzīvā uzstāšanās ar nekad līdz šim nedzirdētu dziesmu. Ahūns jūs uzmanībai. Nu, ko sakam? Jā, es domāju, ka sākam. Labs ir, liekam bītu. Jā? Ahūns? Radio 5, vakar kvartāls, paik bazam bīts, jā. Un tātad, ar ko lai sāk pant, pirms 74 gadiem iekšā nāca tank, un ne jau vāc mant, pirms 20 savukārt O.J. Simpsons iesēdās būrī, pirms 15 vairi ievēlē, un nebija sūdīgi. Pirms 2 gadiem pārstāja elpot Rodnijs Kings, Los Angelosā pulcē vandāļi, zombiju rindas, Islāni Republika, nu jau 70. Gadu, es tā varētu turpināt, bet es nezinu, vai vajag.
tad labāk attīstīties, gads daudz aprakstīt, lapkaudz. Un tagad rap sauc to, ko par rap jāsauc. Ar to, kas ir kā kaislauds, gandrīz uz katru stūri. Dažiem čaļiem miķi vietā piestāvēt armatūru, lai sit viens otru nost. Mums te jāturpina būvēt šo namu arvien augstāk un ar izturīgām skrūvēm. Jā, runājot par skrūvēm, man lūdzu vien ar citrons šķēli. Jo man patīk, kā tas garšo, kā pie klitora mēli. Paldies! 5 minūtes pār pulksten 9 un... Paldies jau! Dāmas un kungi, 20. jūnijas karaļu ūdens tiekamies tur, bet ar mums paliecēja kopā līdz pat pulksten 10. Un turpinājumā mazais zaļais Haris ar dziesmu tur tālāk. 5 LV